Labdien! Sveicu jūs šodienas prezentācijā no Finanšu nozares asociācijas puses par mūsu pētījumu par finanšu pakalpojumu pieejamību reģionā. Šīs dienas sanāksmē aicinājām pievienoties ikvienu. Vienlaikus plānojam sanāksmi arī ierakstīt, lai pēcāk attiecīgi ierakstu un tajā paustos secinājums par situāciju reģionā arī varētu izplatīt plašāk atbilstoši nepieciešamībai. Mani sauc Laima Letiņa, esmu Finanšu nozares asociācijas padomniece, un šodien kopā ar kolēģi Edgaru Pasteri īsumā pastāstīšu jums par pētījumu par finanšu pakalpoju pieejamību un atbilstības nodrošināšanu, ko veicām sadarbībā ar Lietuvas, Igaunijas, Zviedrijas un Polijas finanšu sektora asociācijā. Aicinu noklausīties prezentāciju. Pēc prezentācijas noteikti droši varat uzdot arī jautājumus, vai paceļot roku vai čatā, gadījumā, ja vēlaties palikt anonīmi un neatklāt, kas esat uzdodot jautājumu, droši varat izmantot arī aplikāciju Slido un tur pieejamo hashtagu Finance Latvija, lai uzdot jautājumus anonīmā veidā, ja tas ir nepieciešams. Tātad uzreiz ķeršos pie lietas par pašu pētījumu. Tā galvenais mērķis no Finanšu nozares asociācijas puses mums bija izprast Latvijas pieeju salīdzinājumā ar kaimiņu jurisdikcijā, ņemot vērā gan starptautiskos standartus, gan arī labāko praksi. Pētījumu primāri veicām tāpēc, ka noteikti arī jūs savā ikdienā bijāt pamanījuši daudz dažādas diskusijas par to, ka iespējams Latvijā pieeju virknē jautājumu finanšu nozarē ir pārspīlētāk kā kaimiņu valstīs vai arī tieši pretēji kaut kādās lietās mēs nespējam sasniegt tik labus rādītājus vai nedarbojamies tik veiksmīgi, kā mums apkārt esošās valsts. Pētījām tādas jomas, kā naudas atmazgāšanas novēršana, starptautisko sankciju piemērošana, arī nedaudz pieskārāmies fintech aspektam. Tāpat skatījāmies, kā mēs ievērojam banku noslēpumu, kāds par to viedoklis ir mūsu kaimiņiem, gan arī skatījām ikdienas banku pakalpojumiem standarta lietas, kā maksājums, aizdevums, parādu atgūšanas kārtības šajās dažādajās jurisdikcijās. Datus mēs primāri ieguvām tieši no citu valstu banku asociācijām. Kāpēc? Tāpēc, lai tā informācija, ko mēs apstrādāt, būtu primāri balstīta tieši tajā praktiskajā redzējumā, ar ko ikdienā saskarās banks un ar kādu regulējumu, kādu regulātoru pieeju tām ikdienā nāks strādāt. Protams, būtu iespēja arī vērtēt normatīvos aktus, bet šajā gadījumā, kā arī to, piemēram, pierādīja Latvijas novērtējums Monivola, daudz būtiskāk ir saprast tieši efektivitāti un to darbību ikdienas līmenī, lai secinātu, vai pieeja ir efektīva vai kaut kādā veidā atšķirās un būtu uzlabojams. Lai veidotu secinājumus par katru no pētījuma sadaļām, mēs izmantojām, kā paši to nosaucām, luksaforu principu, kur ar sarkanu krāsu atzīmējām tās sadaļas, kur Latvijas pieeja tad nav nedz līdzvērtīga pieeja reģionā, nedz arī atbilstoši starptautiskajiem standartiem vai labākajai praksē. Zeltenu krāsu lietojām gadījumos, kuros tad Latvijas pieeja ir stingrāka vai konservatīvāka un kaut kādā veidā mazina mūsu kā jurisdikcijas konkurētspēju. Un savukārt zaļā gaisma tik dot visām tām sadaļām, kur Latvijas pieeja ir vai vienveidīga reģiona tendencēm un vienlaikus arī atbilstoši starptautiskajiem standartiem vai labākajai praksē. Tātad, kur pēc būtības uz saskatījām, ka viss jau nepieciešamais ir līdzvērtīgs ar kaimiņu valstīm un kopumā vai pat pārsniedz sagaidīto vai arī katrā ziņā būtiski neatšķirās no Lietuvas, Igaunijas, Zviedrijas vai Polijas situācijas. Sāksim ar depozītiem un finansēšanu, un te lūkšu iesaistīties Edgaru, lūdzu. Jā, šajā slaidā, tā vien atpakaļ, Laima. Jā, šeit novērtējot arī vienu no jautājumiem, mēs ne tikai likām vienu krāsu, bet kādreiz ir divas, jo ne visas lietas ir palēkas un melnas, jo tā jau nav tik vienkārši izdarīt pētījumu secinājumus balstoties uz krāsu sarkans, dzeltens vai zaļš. Tas, ko mēs noteikti skatījāmies, kas ir tāds šobrīd vai modernas, teiksim, tā attīstītas valsts pazīme vai ir sektu obligācija jomas tiesiskais regulējums, un mēs varam noteikti secināt, ka tāds ir, un Latvijā tāds nesen stājies spēkā un ir pietiekami moderns un atbilstošs reģiona ietveram. Katrā valstī, protams, ir savas apakšu modelis, bet tāds mums ir. Ja mēs skatāmies uz depozītiem, pieprasījumu noguldījumu, terminu noguldījumiem, protams, cik daudz
un cik tā teikt drošas vai cik brīvi rīko, naudas, ar ko banka par brīvi rīkoties, tad redzam, ka mums tomēr, mūsu pieeja diezgan ir līdzīga, kā ir apkārt mums reģionā, ka pieprasījuma noguldījuma un termiņu noguldījuma atšķirības. Tāpat mēs redzam, ka lielākos reģionā, tāpat kā Latvijā, akcents primāri tomēr ir uz pieprasījuma noguldījumiem, to ir manām ir vairāk nekā termiņu noguldījuma. Šobrīd, laikam, paši aktuālākie skaitļi jau rāda, ka mums tas, tā proporcija Latvijā ir vēl par vairāk par labu pieprasījuma noguldījumiem. Attiecībā uz kapitālu, tirgu un banku izsniegtiem aizdevumiem, tas ir ļoti svarīga lieta vienmēr, lai saprastu, no kurienes tad ekonomika ņem naudu finansēšanai. Un aizvien redzējām, ka gandrīz visur reģionā, kas ir Lietuva, Latvija, Igaunija, dominē banku finansējums, banku aizdevumi, nevis aizņemšanās kapitāla tirgu, piemēram, emitējot obligācijas vai arī pašu uzņēmumu listējot biržā. Tad Zviedrija savukārt, kas jau ir tāda sanāka demokrātija un demokrātija karalistes formā, un kurai ekonomika nav varbūt tik daudz piedzīvojis arī padomju laiku, tad redzam, ka tur tomēr līdzīgi, kā tas būtu normāli jābūt, ir šis lielāks kapitāla tirgus īpatsvars. Un tas arī, ko mēs redzam, ka kāpēc ir šī dzeltenā, nevis šī zaļā krāsa, ko mēs šeit esam pielikuši klāt, ka tomēr kapitāla tirgu, cik daudz mēs spējam piesaistīt finansējumu, ka tā proporcija tomēr Latvijā, līdzīgi kā Lietuvā un Igaunijā, tomēr banku jomā ir pārāk liela. Un tai būtu jābūt nozīmīgi mazākai. Bet tas tik un tā mēs atbilstam vismaz Baltijas līmenī, bet reģiona līmenī ir arī labāki piemēri. Bet kopumā esam diezgan līdzīgi. Laima, nākamo slaidu lūdzu. Par aizdevumiem svarīgi mums bija saprast, kā ir pieejami dati, kādā veidā, kas tas ir pakalpojums sniedzējs, privātais vai publiskais vai abi. Un to mēs arī redzējām, ka Lietuvā vairāk dominē šis valsts līmeņa, arī tā skaitā kredīta reitingu sistēma, kas mums Latvijā diezgan individualizēta pa katrā finanšu iestādē sava. Protams, ņemot par pamatu kredīta informācijas biroju privāti veidotos punktu sistēmu, ko var izmantot kredīta devēji arī, lai atvieglotu savu kredītspējas vērtēšanu saviem aizņēmējiem. Protams, redzam arī, ka informācijas apmaiņa ir ļoti dažādu termiņu. Mums aizvien vairāk arī diskusijas arī krāpšanas, novēršanas nolūkā, ka vajadzētu šo informācijas apmaiņu veidot pēc iespējas biežāk, lai persona nevar 5 kredītus paņemt vienā stundas laikā un pēc tam tikai to pamana. Tad redzam, ka Lietuvā šis regulējums vairāk ir tā kā pastāvīgs, tā kā tas notiek. Zviedrijā tas ir dienā, vienreiz dienā, Polijā tā ir divreiz nedēļā, Latvijā tās ir atkarīgs no katra konkrētā tur paziņojuma veida, varbūt no 10 dienām līdz 1 mēnesim. Un Igaunijā viņi skatās vēl šobrīd joprojām diskusija noteikti par to, vai pozitīvā kredīta informācija vispār tiek publicēta, kas ir tāda īpatnība, kas ir varbūt negatīvāk vērtējama nekā tas varbūt Latvijā. Tādēļ termiņu ziņā mēs redzam, ka mēs noteikti varētu biežāk un ātrāk. Savukārt tas, ka mums ir pozitīvā kredīta informācija pieejama Latvijā, tas mums kopumā atbilst ar reģiona pieejai. Igaunija varbūt tur nedaudz ir iepalikusi un pie tā vairāk strādā. Laima. Attiecībā uz aizdevumiem turpinot, tad redzam, ka, lai arī drīz mēs esam sagaidīt Eiropas Savienības patēriņa kredīta direktīvu, kurā šīs likmes būs vairāk jau regulētas tieši maksimālās procentu likmes, tad papildus GPL likmei Latvijai tāda ir paredzēta. Un skaidrs, ka reģionā šī ir tendence aizvien vairāk regulēt maksimālās likmes. Jautājums tikai, kādā formā tās tiek noteiktas. Vai tas ir caur GPL vai kādu citu likmi. Bet kopumā šī tendence ir no reģiona, kas bija diezgan ar ko reģions sāka, arī aizvien vairāk pārceļas uz citām Eiropas Savienības valstīm, lai aizsargātu patērētājus. Tas pats attiec arī, ka vai šī specifiskā likme attiec arī uz kredītkartēm, redzam, ka viņa attiec arī uz kredītkartēm. Slikto kredītu īpatsvars, ja tā teikt, mums nav stipri atšķirīgs no reģionā vidē redzamā, tieši banku sektorā, un lai gan jātiec, ka ziņa šeit kļūst labāks, vērtējot pēdējo mēnešu datus,
mums gan arī vai vispār nav jaunu kavētu kredītu virs 60 dienām, vai to skaits tik nenozīmīgs, ka statistikā tos pat vairs ir grūti saskatīt. Bet vidēji rēķinot datus banku sektorā, protams, kopumā skatoties šīs rādītājas atbilst Polijā viņi ir vairāk, Lietuvā nedaudz mazāk, Igaunijā mazāk. Bet kopumā mēs iedaramies reģiona rādītājus un neesam nierko unikāli sliktāki. Tāpat arī mums redzam, ka likumā mums ir pienākums, tāpat kā reģionā arī noteikt debt service to income vērtēt, lai saprastu, cik persona var kredītis un kāda apmēra var atļauties salīdzinājumā ar to, kāda ir viņu ienākumi. Tā kā arī šeit mēs varam teikt, ka mēs esam diezgan līdzvērtīgi reģionam, nekur skrūves pārgriezuši neesam, ja tā var teikt, un arī ne ar ko pārāk liberālu regulējumu arī neizceļamies. Par parādu atgūšanu gan varbūt ir nedaudz negatīvāks vērtējums, tad, jo kas bija galvenais, vai sāk kādu ārpustiesas parādu piedziņas attiecībā, pirms brīdinājumu parādu, izsniegšanu parādniekam, vai izmantojot bezstrīdus piedziņas modeli, kas ir vajadzīgs kā pierādījums, lai šo procedūru varētu darbināt. Un to mēs redzam, ka Zviedrijā, Polijā, piemēram, pietiek, ka to nosūta pa pastu uz parādnieku adresi, Igaunijā to var regulēt daudz brīvāk līgumā. Tad Latvijā redzam, ka brīdinājuma piegādei noteikti bieži vien būs jāiesaista tiesa izpildītājs vai notārs, kas ir gan dārgāk, gan sarežģītāk, bet, protams, patērētāji vairāk aizsargājušāk, diemžēl arī ļaunprātīgu parādnieku vairāk aizsargājušāk. Un Latvijā un Lietuvā, protams, Lietuvā arī šis parādnieku paraksts tiek prasīts, tikai atšķirība Latvijā, tam varbūt nepieciešama arī kādas amatpersonas iesaiste, lai tas kalpotu kā pierādījums, ka pat parādnieks ir brīdināts. Tā kā Latvijā likums ir nedaudz pārāk stingrs, ceram, ka to nākotnē varētu arī labot. Laima, tālāk laikam tev. Viens slaids vēl tev, tad man. Jā, tad mēs laikam šolīdz vēl nesadalījām maksājumu pakalpojumu. Jā, protams, mēs redzam, ka zigmaksājumu skaita ziņā Latvija arī tīpaši pateicoties arī Latvijas bankas ļoti aktīvai nostāju un iniciatīvām, kas aptver arī Igaunijas, protams, Igauniju kaut kādā mērā, tad mums ir diezgan liels kontu skaits, kam ir pieejami zigmaksājumi. Reģionā es teiktu, ka mēs esam līderi un Igaunija varbūt mums ir ļoti tuvu. Tāpēc, ka mums ir ļoti aktīva Latvijas bankas darbība šajā jomā. Mēs redzam, ka skaidrs un bezskaidrs naudas attiecībās, protams, Zviedriju mums ir grūti sacensties ar ārkārtīgi niecīgu skaidrs naudas darījumu īpats mazumtirdzniecībā. Tad, ja mēs atskaitam Zviedriju, tad pārējo valstu vidū šī proporcija ir diezgan līdzīga. Nu, Zviedrijā, protams, ņemot vērā, ja nemaldos viņu augstākās tiesas lēmumu vai likumā normu, ka viņi var atteikties pieņemt skaidru naudu, kas tas nav, tā nav pārējā reģionā, viņiem, protams, šis īpatsvars ir faktiski skaidrs naudas gandrīz nav mazumtirdzniecības darījumos. Request to pay vai ziprasījums, kā mums tagad latviski to būtu tulkot, ir ļoti aktuāla tēma Eiropā, bet jāteic, ka reģionā mēs esam stipri iepalikuši šajā ziņā. Bet tā kā tas vēl nav tāda lieta, kas ir pilnībā iegājis, tas ir kaut kas jauns, tāpēc mēs to nevērtējam kā negatīvu kaut ko, kam tā vēl nav. Bet skaidrs, ka drīzumā, ja mums būtu jāvērtēt šis pēc 2 gadiem, šeit būtu noteikti jāliek, ka mums ir iztrūkums šajā ziņā. Laima, tālāk tev lūdzu. Paldies, Edgar. Pievērsīšos tai pētījuma sadaļai, kur vairāk skar atbilstības jautājums un sākšu ar banku noslēpuma aizsardzības līmeni, kur kopumā lūdzām valstīm vērtēt tātad vai prasības ir stingras vai elastīgas attiecībā uz to, cik ļoti banka sargā savu klientu datus, cik liels un spēcīgs ir pienākums tātad nodrošināt konfidencialitāti. Jāmin, ka absolūtais vairums valsts novērtēja prasības kā stingras un to, ka regulējums attiecīgi arī diezgan detalizēti nosaka gan, kad informācija izsniedzam, gan cik būtiski rūpīgi pievēršam tam, lai informācijas konfidencialitātes šis banku noslēpums tiktu aizsargāts. Vienlaikus jāmin, ka Polija principā norādīja, ka šobrīd uzskata, ka regulējuma virzība ir uz ļoti elastīgu pieeju, un arī Latvija, Igaunija un Lietuva principā vērs uzmanību uz to, ka pēdējo 5 gadu laikā aizsardzības līmenis ir būtiski samazinājies. Interesants fakts ir, ka šo aizsardzības līmeņu samazināšanos galvenokārt valsts saistīja tieši ar prasībām attiecībā uz naudas atmazgāšanas novēršanu, šajā gadījumā varbūt nevērtējot to negatīvu, bet gan vēršot uzmanību uz tendencēm,
kas notiek, kad attiecīgi turpmākajās izmeklēšanās datu apritē ir iesaistīta virkne dažādu institūciju, kuras vairākos gadījumos pieprasa principā arī vienu un to pašu informāciju, un nereti arī tālāk, ja šis informācijas aprits ceļš arī publiskā sektora pusē, nevienmēr ir līdz galam saprotams un nav saprotams, vai šī banku noslēpuma aizsardzības līmenis tāds, kāds tas tiek nodrošināts pašas bankas pusē, tiešām tiek nodrošināts tāds pats arī visos tālākajos procesos brīdī, kad šī informācija no bankas tiek nodota tātad valsts pusē. Uz šo uzmanību pievērs tātad principā absolūtais vairākums no valstīm atbildot mūsu pētījuma ietvaros, attiecīgi iespējams šim aspektam būtu pievēršama uzmanība no politikas veidotāju puses. Tiesneša piekrišana kā priekšnoteikums, lai informācijas izpaušana krimināla procesā vispār varētu notikt, ir principā spēkā visā reģionā, izņēmums bija vienīgi Igaunija, tur ir atsevišķi vēl arī cita veida informācijas iegūšanas iespējas, bet varam secināt, ka pie ir līdzīgi visā reģionā, un šajā gadījumā Latvija nekādā veidā neatšķirās vai kaut kādā veidā nav noteikusi stingrāku vai tieši pretēji elastīgāku pieeju kā citas valsts reģionā. Runājot par neklātienes identifikāciju tieši bankās šajā gadījumā, noteikti varam izcelt, ka Latvijas pieeja pēc būtības ir elastīgākā reģionā. Piedāvājam visplašāko neklātienes identifikācijas risinājumu skaitu, turklāt tie ir ieviesti jau labu laiku, kas mums arī deva ļoti efektīvas iespējas darboties COVID-19 pandēmijas apstākļos, nodrošināt netraucētu bankas pakalpojumu pieejamību plašam iedzīvotāju lokam. Ir tāda iespējama gan droša video autentifikācija, gan ēdz risinājumiem atbilstoša identifikācija, tāpat iespējams kombinēt elektroniskās identifikācijas līdzekļus ar selfie metodi un varbūt ne banku sektoram tik tipiskais, bet pieejams arī 1 centu maksājuma identifikācijas risinājums ir atļauts saskaņā ar normatīvo regulējumu. Tā kā šajā segmentā pagaidām vismaz varam vērtēt sevi kā tāds pioniers līders attiecībā uz to, cik banku pakalpojumi ir pieejami attālināti, kas noteikti veicina arī mūsu konkurētspēju. Runājot par naudas atmazgāšanas risku vidi, to novērtējumu no pašu banku sektora puses jāmin, ka šajā gadījumā vairums banku asociācija atsaucās tieši uz nacionālajiem risku novērtējumiem, attiec vai arī veica tādu kā savu redzējumu norādot, kā tad ir viņu kā banku sektora redzējums par naudas atmazgāšanas risku vidas līmeni. Lietuva tāda norādīja, ka tajā būtu šis risku līmenis vērtējums kā zems. Latvija, Igaunija, Polija kā vidējs, savukārt Zviedrija vērs uzmanību, ka naudas atmazgāšanas risku līmenis ir augsts. Norādāms, ka absolūtajā vairākumā no šīm mūsu intervētajām 5 valstīm proliferācijas finansēšanas risku novērtējums ir obligāts. Dažus gadus atpakaļ tas tā vēl noteikti nebūtu bijis, bet šobrīd jau gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Polijā, gan Zviedrijā ir nostiprināta obligāta tātad proliferācijas finansēšanas risku novērtējuma veikšana. Savukārt, ja runājam par tādiem trendi pakalpojumiem un daudz dažādos fórumos un no dažādiem aspektiem diskutēto virtuālo valūtu pakalpojumu sniedzēju apkalpošanu, jāmin, ka šobrīd finanšu sektors atvērts pilnībā šiem pakalpojumu sniedzējiem, ir tikai Zviedrijā un Polijā. Baltijas valstu finanšu sektors šobrīd ir piesardzīgs, un kā iemesli tam tika minēti primāri pašu virtuālo valūtu pakalpojumu sniedzēju atbilstības līmenis un spēja nodrošināt tādu naudas atmazgāšanas novēršanas prasību izpildi savā pusē, lai finanšu sektors attiecīgos pakalpojumu sniedzējus apkalpojot, varētu būt pārliecināts, ka atbilstības prasības arī no virtuālo valūtu pakalpojumu sniedzējiem tiek ievērots. Ļoti būtiski minēt, ka gaidām līdzīgi kā viss cits Eiropas Savienības valsts, Eiropas Savienības regulējumi, attiecībā uz virtuālo valūtu pakalpojumu sniedzēju pienākumiem naudas atmazgāšanas novēršanā, kam arī vajadzētu viest lielāku skaidrību un dot lielāku drošību finanšu sektoram sadarbībā ar virtuālo valūtu pakalpojumu sniedzējiem. Bet kopumā par naudas atmazgāšanu risku vidi, par tās novērtējumu un novērtējumu tālāko ietekmi uz sektoru, varam tad minēt, ka situācija Latvijā ir līdzvērtīga reģionam, šeit nav nekādu būtisku atšķirību vai kaut kādā veidā neatbilstību.
Ja runājam par informācijas pieejamību klientu izpētei, kas tiešā veidā noteikti vērtējot banku sektoru pakalpojumus atsaucas arī uz to, cik apmierināti ir klienti ar sniegtiem pakalpojumiem, tad jāmin, ka Latvijā kopumā informācijas pieejamība ir vērtējama kā ļoti apsveicama un atklāta. Proti, banks var piekļūt valsts reģistriem. Šī opcija gan ir līdzvērtīga visās 5 aptaujātajās valstīs. Tātad valsts reģistra informācija bankām tiek nodrošināta, lai varētu arī klients sniegto informāciju verificēt, aktualizēt un ar to darboties pašam klientam. Informāciju papildus nesniedzot, bet bez maksas šī informācija tiek nodrošināta tikai Latvijā un Polijā. Tāpat liels sasniegums, bet paša reģistra ieviešana kā tāda ir paredzēta Eiropas Savienības normatīvajos aktos, līdz ar to nav jābrīnas, ka visās 5 valstīs arī patieso labumu guvēja reģistra kā tāda ir ieviesti. Vienlaikus šos patieso labumu guvēja reģistrus kā uzticamus novērtē tikai Latvija un Lietuva, kas attiecīgi nozīmē, ka paši patieso labumu guvēju reģistru veidotāji arī nodrošina pārbaudes savā pusē, ne tikai iekļauj informāciju balstoties uz klienta deklarāciju, gan arī Latvijā, līdzīgi kā Igaunijā, Zviedrijā, Polijā, šie reģistri šobrīd ir pieejami bez maksas. Būtiski norādīt, ka tātad reģistra informācijas pieejamība nozīmē ātrāku klienta apkalpošanu, ātrāku pieejamību informācijai, kā arī drošāku pakalpojumu pašai bankai, ņemot vairāk informācijas. Pārbaudes ir iespējams veikt tiešsaistē, ir iespējams veikt balstoties uz valsts reģistra informāciju. Ja runājam par informācijas pieejamību, līdzās valsts reģistra informācijai ļoti būtiska ir arī informācijas apmaiņas iespējamība. Un šajā gadījumā būtiski ir ne tikai tā informācijas apmaiņa, kas notiek ar publisko sektoru, bet arī tā informācijas apmaiņa, kas ir pieejama privātajam sektoram. Te norādāms, ka kontu reģistrs atbilstoši tātad 5. Naudas atmazgāšanas novēršanas direktīvai ir ieviests šobrīd Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, Zviedrijā. Polija šobrīd norādīja, ka viņiem viss ir procesā, bet attiecīgi ir vēl jāveic noteikti soļi, lai pilnībā nodrošinātu kontu reģistra ieviešanu. Vienlaikus tiesības kontu reģistra informāciju izmantot savām vajadzībām šobrīd pozitīvi šādas tiesības apstiprināja tikai Latvija. Attiecīgi bankām ir tiesības no kontu reģistra iegūt informāciju par to, vai klientam ir konts vēl kādā citā bankā Latvijā. Nekāda papildus informācija netiek piedāvāta, bet tikai šis pats fakts kā tāds. Līdz ar to varam vērtēt, ka kopumā Latvijas situācija attiecībā uz informācijas pieejamību no kontu reģistriem ir pozitīvāka vērtējuma kā reģionā, bet noteikti ir arī pilnveidotas iespējas vēl šajā sadaļā. Runājot par nopietnāku lietu par banku atbildību par naudas atmazgāšanas novēršanas vai terorismu finansēšanas novēršanas pārkāpumiem, jāmin, ka noilgums izņemot kriminālu likumu attiecībā uz bankām uzliktajiem naudas sodiem par noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas un terorismu finansēšanas novēršanas režīmu pārkāpšanu ir noteikts Latvijā, Igaunijā un Zviedrijā, Polijā un Lietuvā. Tātad šādu nosacījumu šobrīd nav, vismaz tik tālu, cik tālu to norādījušas asociācijas. Vienlaikus visās valstīs tiek ievērota atklātība attiecībā uz piemērotajiem sodiem bankām, kas no vienas puses ir ļoti būtiski, lai sabiedrība būtu informēta par to, kāpēc tieši sots ir ticis piemērots, vai tas šajā gadījumā ir kāds nopietnis pārkāpums, vai arī iespējams tās ir formalitātes, kuras nenoliedzami ir būtiskas, bet vienlaikus varbūt praksē nerada tik lielu ietekmi, tad tas tiek nodrošināts gan Latvijā, gan Igaunijā, gan Lietuvā, gan Polijā, gan Zviedrijā. Visās šajās valstīs regulātoriem padarot publiski pieejamu informāciju par piemērotajiem sodiem bankām. Bet kas ir būtiski, atšķiras informācijas pieejamības apjoms. Igaunija un Zviedrija ir gājuši šo plašāko ceļu un piedāvā pilnu lēmumu pieejamību. Sabiedrībai savukārt Latvijā, Lietuvā, Polijā no regulātora puses tiek publicēts preses paziņojums, tajā norādot tikai būtiskākos faktus un novērojumus attiecībā uz konkrēto lietu. Jebkurā gadījumā varam vērtēt, ka Latvijas situācija šajā gadījumā ir līdzvērtīga reģionā, atbilst labākajai praksei un ņemot vērā arī visus grozījumus, kas tika veikti pēdējos gadus, šobrīd noteikti atbilst starptautiskajiem standartiem šajā jomā.
Līdzās pašas bankas atbildībai būtisks ir arī vērtējums par to, kāda ir banku darbinieku atbildība par naudas atmazgāšanas novēršanas pārkāpumiem. Un te jānorāda, ka Latvijā šajā sadaļā atbildība ir krietni stingrāka kā reģionā, ņemot vērā, ka krimināla atbildība par pārkāpumu veico klienta izpēti saskaņā ar naudas atmazgāšanas novēršanas prasībām, bez nodoma darbiniekam Latvijā var tikt piemērota. Pārējās valstīs, kāds tika norādīts šajā gadījumā, ir jābūt kaut kāda veida darbinieku tiešām nodomam apziņai par to, kāpēc pārkāpums tiek izdarīts. Latvijā savukārt ir krietni stingrāka pieeja, savā ziņā iespējams par to tālāku pētījumu, varbūt tas būtu tālāk pētījumu vērts, neesam veikuši, bet iespējams tas rada kaut kādu veidu ietekmi arī uz darbinieku apziņu ikdienā veicot savus pienākumus. Un vērtējot to attiecīgi vai vispār uzņemties pienākums attiecīgajā jomā, ja tev ir jāapzinās, ka principā tev var tik piemērot atbildību arī par beznodomu veiktu pārkāpumu. Bet jebkurā gadījumā gan Latvijā, gan Igaunijā, gan Lietuvā, gan Polijā darbiniekam noteikti var tik piemērot sots no uzraudzības iestādes puses, tātad atbildība kā tāda ir paredzēta, vienlaikus atšķiras šie apstākļi, kādos, kā arī atbildības stingrums, kāds darbiniekam var tikt piemērots par naudas atmazgāšanas novēršanas pārkāpumiem. Varam secināt, tātad, kā jau minēju, ka Latvijas pieeja principā ir stingrākā reģionā, taču tā atbilst labākajai praksē starptautiskiem standartiem, to noliekt nevaram. Riskos balstītā pieeja ir būtisks Finanšu nozares asociācijas mērķis, pie kā principā strādājam visu pagājušo gadu, lai nodrošinātu, ka finanšu pakalpojumu pieejamība no bankām ir līdzsvarota, nav pārspīlēta, tur, ko ir tādā, nav jābūt vienlaikus gadījumos, kuros pārbaudēm ir jābūt striktām un detalizētām. Tas tiek ievērots, izdarīts nekādā veidā, neatkāpjoties no tā, ka naudas atmazgāšanas novēršana ir ikdienas process, kurš ir nostabilizēts un tiks turpināts ievērot. Aptaujājot banku asociācijas citās valstīs secinājām savā ziņā pārsteidzošu aspektu, ka riskos balstītā pieeja ir nostiprināta Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, Polijā, vienlaikus Zviedrija pats savu pieeju vērtē kā noteikumos balstīto pieeju. Attiecīgi vairāk vadoties pēc noteiktiem precīziem, skaidriem kritērijiem, kas ierakstīti normatīvajos aktos, bet vienlaikus nepielietojot elastību atkarībā no paša klienta faktiskā riska līmeņa, kas savā ziņā var arī radīt situācijas, kurās process ir smagnējāks. Bankas īpaši piesardzīgi finanšu pakalpojums ārvalstu politiski nozīmīgām personām sniedz principā visās valstīs. Tas tā ir jānodrošina arī atbilstoši Eiropas Savienības normatīvajiem aktiem. Vienlaikus Zviedrija šajā jautājumā ir elastīgāka, un piesardzību ievēro dažu augstu risku valstu gadījumā, bet visos gadījumos attiecībā uz politiski nozīmīgām personām, kuras ir ārvalsts tieši politiski nozīmīgās personas, vienmēr šo padziļināto izpēti nepiemēro. Gadījumos, ja patiesais labuma guvējs ir no valsts, kas nav OECD vai Eiropas Savienības vai Eiropas ekonomiskās zonas valsts, pastāvīgai padziļinātajai izpētēji, principā šāds klients tiek pakļauts tikai Igaunijā. Citās valstīs, kā tas tika norādīts anketās, ir iespēja piemērot elastīgāku pieeju un vērtēt, vai šajā gadījumā konkrētajam klientam tiešām riska līmenis ir augstāks un tāpēc būtu nepieciešams veikt padziļināto izpēti. Papildus naudas atmazgāšanas novēršanas 5. direktīvā noteiktajam situācijas, kurās ir pienākums veikt padziļināto izpēti, iegūstot papildus dokumentus, tātad papildus radot slogu klientam. Papildus kritēriji ir noteikti visās Baltijas valstīs, nodrošinot to, ka ir nozarei skaidri kritēriji, kuros gadījumos tad pilnīgi noteikti šāda padziļinātā izpēte ir nepieciešama. Tas, kā vērtējam šīs prasības no nozares, ir galvenais, lai šīs papildus prasības, kas tiek noteiktas papildus direktīvai, būtu balstītas nacionālajā riska novērtējumā un būtu izprastas no risku līmeņa arī no valsts puses tādā gadījumā, ja šīs prasības ir saskaņā ar faktisko risku novērtējumu arī valsts līmenī, tam nevajadzētu radīt problēmas. Savukārt, ja runājam par dokumentu daudzumu, kas bankām jāiegūst no klientiem, tad jānorāda, ka pienākums identificēt, pārbaudīt un izprast visu uzņēmumu ķēdi
līdz pat patiesajiem labumu guvējiem, kā arī iekļaut informāciju par uzņēmumu vadītājiem, pienākums ir principā visās valstīs, gan aptaujātajās valstīs, gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Zviedrijā, gan Polijā. Vienlaikus, ko ir būtiski uzsvērt, Zviedrijā nav pienākuma skrupulozi dokumentēt katru šo ķēdes posmu, proti pietiek ar tā noskaidrošanu. Papildus dokumentācija ievāca tikai tajos gadījumos, ja rodas kaut kāda veida šaubas par kādu no ķēdes posmiem. Nenoliedzam, ka lielu uzņēmumu gadījumos ar sazarot šo struktūru, tas ir būtisks ieguvums. Kopumā secinot, kā mums ir veicies pēdējos gadus ieviešot riskos balstīto pieeju, varam viennozīmīgi secināt, ka Latvijas pieeja atbilst gan reģionu standartiem, gan praksē, taču elastība riskos balstītās pieejas ietvaros noteikti nepārtraukti var tikt uzlabota, tieši tāpēc, ka mums jāņem vērā, kādi ir aktuālie riski un situācijas, ar kurām saskaramies. Ja runājam par starptautiskajām nacionālajām finanšu sankcijām, kas šobrīd ir nonākušas uzmanības lokā no teju ikviena sabiedrības locekļa kontekstā ar Krievijai un Baltkrievijai piemērotajām sankcijām, tad jāmin, ka nacionālā līmenī sankcijas tiek regulētas visās aptaujātajās valstīs. Izņemot Poliju šajā gadījumā bija norādījusi, ka tur ir specifiskāka pieeja, bet ārpus finanšu sektora finanšu sankciju režīms tiek noteikts Latvijā, Igaunijā un Polijā. Jānorāda gan, ka Lietuva un Zviedrija atbildu šo jautājumu nesniedza, neiedziļinoties tātad nevēloties izvērst plašāk diskusiju par to, kādas sankcijas ir piemērojams ārpus finanšu sektora. Bet, ja kurā gadījumā, vērtējot pieeju reģionā, varam secināt, ka Latvija šajā gadījumā savā pieejā nav izvēlējusies neko būtiski stingrāku vai tieši pretēji, pārmērīgi elastīgi, un mūsu pieeja ir līdzvērtīga reģiona pieejai. Attiecībā uz Amerikas Savienoto Valstu OFAC sankcijām jānorāda, ka bankas šīs sankcijas ievēro visās aptaujātajās valstīs, bet atšķirs tie iemesli, dokumenti, uz kā pamata tātad banka izlēma, vai sankcijas ievērot vai neievērot. Šajā ziņā Latvija ir no vienas puses reģiona līders, jo pienākums ievērotājs vai OFAC sankcijas ir noteikts likumā. Šo noteikto pienākumu var vērtēt dažādi, bet nenoliedzami tas skaidri pauž ievērošanas pienākumu un atvieglo arī ikdienas darbu, padarot saprotamu un dodot arī tātad lielāku skaidrību par to, kāda veida sankcijas tad Latvijā tiek ievērotas. Pretēji, piemēram, Igaunijā un Polijā ASV OFAC sankcijas tiek ievērotas balstoties uz riska novērtēm un ievērojot arī korespondentu banku prasības. Tātad var būt situācijas, kurās attiecīgi ASV OFAC sankcijas tiek ievērotas, var būt gadījumi, kuros tās tiešā veidā piemērotas netiek, kas nerada līdz galam tātad pārliecību par to, kāda būs izvēlētā darbība konkrēti darījumi ietvaros. Būtiski arī norādīt, ka tikai Latvijā nacionālās sankciju vadlīnijas tiek attiecināts arī uz ASV OFAC noteiktajām sankcijām, sniedzot daudz skaidrāku piemērošanas ietvaru. Un esam arī nonākuši līdz mūsu prezentācijas secinājuma sadaļai, kur tā tad varam secināt, ka gandrīz katrā vērtētajā aspektā Latvijas pieeja ir līdzvērtīga reģiona tendencēm un atbilstoši starptautiskiem standartiem vai labākajai praksei. Mūsu regulējums būtiski neatšķirs no pieejas reģionā, līdz ar to primāri strādāt būtu nepieciešams pie piemērošanas atbilstības un efektivitātes, proti pie tā, kāds ir praktiskais izpildījums. Taču pārskatīt vai kaut kādā veidā vēl papildināt regulējumu, reti kurā no pētītajiem rādītājiem šobrīd būtu nepieciešams. Mēs viennozīmīgi esam šobrīd līderpozīcijās attiecībā uz informācijas pieejamību un darbs pie tā ir noteikti tikai un vienīgi veicināms gan finanšu sektorā, gan citās jomās, jo informācijas pieejamība mums palīdz gan uzlabot pakalpojumus, gan arī daudz efektīvāk atklāt kādas neatbilstības. Tāpat esam izvirzījušies priekšgalā starptautisko sankciju piemērošanā, kas šobrīd ļoti labi pierādās arī pašreizējā situācijā, kad jārisina kaut kāda veida neskaidrības attiecībā pret sankcijām, kas piemērots pret Krieviju un Baltkrieviju. Reakcija ir ātra, ir diezgan skaidrs kompetences, varbūt ar atsevišķiem izņēmumiem, kuri izriet tieši no Eiropas Savienības normatīvo aktu sarežģītās struktūras vai nosacījumiem. Taču kopumā tiešām varam ļoti elastīgi un ātri problēmas atrisināt un piedāvāt vismaz
standarta līmeņa skaidrību attiecībā uz piemērošanas nosacījumiem. Tur, kur būtu nepieciešams rast sabalansētāku pieeju ar pārējo reģionu, minēja Edgars daļā par parādu atgūšanas nosacījumiem un kapitāla tirgus segmentu, bet būtiski apzināties, ka uzlabojot šos konkrētos aspektus, tātad mēs veicinām Latvijas konkurētspēju un rezultātā radam daudz labvēlīgāku vidi mums visiem. Paldies liels! Un esam gatavi atbildēt jūs jautājumiem. Labdien! Te no Citadela bankas Agnese. Man jautājums Edgaram vairāk, jo es izbrīnījos par to punktu par lokālo risinājumu Polijā, Lietuvā par request to pay. Šobrīd es neko tādu neesmu dzirdējusi. Varbūt tev ir kaut kas vairāk. Es arī uzsitu čatiņā saviem kolēģiem Lietuvā. Viņi arī brīnījās, kas tas tāds par risinājumu. Varbūt viņi bija domājuši to proxy payments, kas ir maksājums uz telefonu numuru. Ja tiešām request to pay. Viņi bija domājuši, jā, mēs balstījāmies uz viņu atbildi par to, kā Lietuvā tas darbojas. Es domāju, ka viņi to arī visticamāk bija domājuši. Nu, skaidrs, labi, es jau domāju, bet Polijā kaut... ir citādāk, Polijā ir nacionāli, viņiem nav vienkārt eiro sistēmā, viņiem ir savi nacionāli iekšē risinājumi, jā. Nu, jā, tā kā skaidrs. Katrs kaut ko ar sen definīcijām vienmēr ir variācijas, ja tā var teikt. Nu, jā, skaidrs, labi, paldies, tas mans vienīgais komentārs jautājums. Noteikti varam precizēt pie viņu asociāciju kolēģiem, lai nebūtu pārpratumu. Jā, ļoti. Tas būtu jauki. Paldies, Lēna. Lūdzu, Dāvid. Jā, sveiki. Šeit Dāvids Rantvals no Latvijas televīzijas. Es vēlējos jautāt, nesadzirdēju par šo tematu jautājumus, bet saprotu, ka tas ir viens no tā, kas ir vismaz norādīts kā temats par finanšu pakalpojumu pieejamību, varbūt senioru vidū vai cilvēkiem, kuriem varbūt kaut kādas tehnoloģija aspekti vai citādi ir ierobežotāki. Un kā jūs to vērtējat? Kā tas ir attīstījies, ņemot vairāk, ka nu, banku filiāles paliek Latvijā arvien mazāk, tāpat arī bankomāti, un mums ir arvien jaunas un foršas aplikācijas, bet vai tomēr nav tā, ka lielai grupai cilvēku tā finanšu pieejamība, pakalpojumu pieejamība paliek arvien šaurāka? Es iesākšu, un pēc tam Edgar lūdzu papildina arī par tām aktivitātēm, ko šobrīd veicam. Viennozīmīgi, ka finanšu pakalpojumu pieejamība, ja runājam par digitālajiem risinājumiem, ir atkarīga arī no tā, kāda veida risinājums var piedāvāt valsts. Proti runājot par eides regulējumu par eides identifikācijas līdzekļiem un tam līdzīgi. Neteiktu, ka senioru vidū ir masas personu lokas, kas attiecīgos risinājumus izmanto, bet lai tā tad cilvēkiem būtu saprotams, kā tos izmantot, iegūt un tālāk pilnveidot, noteikti, ka sadarbojamies un esam sadarbojušies ar Latvijas Valsts Radio un Televīzijas centru. Bet papildus tam ir arī citi aspekti, kas jāņem vērā, Edgar Lūdzu. Jā, ļoti labs jautājums, jo mēs jau kādu gadu strādājam pie šiem papildu risinājumiem, kas būtu paredzēti tieši personām ar invaliditāti kopā ar šīs jomas arī nevalstiskajām organizācijām. Jo arī jauna direktīva nāk Eiropas Savienībā, kurai gan vēl ir diezgan ilgs ieviešanas process, es teiktu, pat līdz 2030. Gadam, bet procesu mēs esam intensīvi sākuši un plānojam arī šogad gada vidū izdot arī vadlīnijas, kā bankām labāk pievāgoties tīpus personām ar redzes traucējumiem, kā viņām piekļūt labāk internetbankām, kuri trūkumi, kā banku mājaslaps uzlabot šiem mērķiem, tāpat arī personām kā izmantot kodu kalkulatorus ar dzirdes funkciju, lai bankomātos būtu arī runājošie bankomāti vairāk ar austiņas funkcijas strādātu par kontrastiem ekrānam, par filiālēm, kādā veidā labāk šīm personām ierasties ar asistentu, kāds ir šī asistenta status un tam līdzīgi. Tā ka šī ir vesela darbības joma, kur mēs redzam, kurā ir vēl daudz ko strādāt, jo visi klienti ir svarīgi un noteikti personas, kuras ir vai nu vecumu vai kādu savu spēju ierobežojumu dēļ, to nevar izdarīt, par to mēs domājam. Procedūras jau tagad ir, bet viņas vēl tieks būtiski pilnveidots arī, ne tik arī tādēļ, ka to nosaka tiesiskais regulējums. Un mēs arī plānojam, jo mums rītdien ir mācības par to, kā līgumu valodu padarīt vieglāku un ērtāku arī tīpaši personām, kuras varbūt uztveres traucējumu dēļ nespēj saprast
saprast visas smalkos līguma tekstus un kā to vizualizēt un šajā ziņā padarīt draudzīgāku. Par senioriem tā patiešām ir arī valstiska problēma, un mums arī vairāki arī mūsu biedri bankas ir akcentējuši, ka būtu jārūt kāds risinājums tīpaši tiem senioriem, kas atrodas tā saucamajos pansionātos, bet tas ir aprūpes centros, kur veco ļaužu namos, kur nevienmēr varbūt šī persona pati spēja rīkoties, ka rīkojas kādas citas personas, un tad mums būtu jānosaka, kā viņiem padarīt šo juridiski tīri, kas varētu viņu vārdā labāk rīkoties, jo formāli šo iestāžu vadītāji to nav pilnvarot darīt, varbūt, ka vajadzētu to ļaut darīt. Ir arī, protams, vienmēr drošības aspekts, un arī katrai bankai pie atšķirās, jo varbūt ir bankas, kuras ir biežāk saskārušās ar, diemžēl, krāpnieciskiem gadījumiem, kad kādas draudzīgas personas mēģina palīdzēt sirmgalviem, bet patiesībā viņu mērķi nav tie paši labākie. Un ir bankas, kurām būtu šādu gadījumu bijis mazāk, viņas ir daudz, tā teikt, prasa mazāk administratīvo procedūru. Līdz ar to mums ir tas smagais lēmums, kurā brīdī šos cilvēkus neapgrotināt ar smagām administratīvām procedūrām, bet vienlaikus pakļaut lielākam krāpšanas riskam un otrādi. Tā kā tas ir sarežģīti, bet pie tā tiek strādāts, par to tiek domāts. Salīdzinošu elementu mēs neesam veidojuši šeit, šajā pētījuma ietvaros, bet es teiktu, ka kolēģi diskutējot šobrīd ar kolēģiem Baltijā, nu, mēs redzam, ka mēs, manuprāt, par to esam sākuši domāt visātrāk un visvairāk. Savukārt par filiālēm pieraksts sistēma ir iespējama, personas var pierakstīties. Covid laikā turklāt mēs pat bijām aktivizējuši tādu senīlu produktu kā telefonu banka, kad persona varēja zvanīt, tīpaši sirmgalvi, ka viņi varēja veikt norēķinus un darījumus arī piezvanot pat telefonu uz banku. Tā kā risinājumi ir meklējami pēc situācijas, noteikti ir kādi gadījumi, kur varbūt tā komunikācija nav izveidojusi līdz galam, bet pie tā tiek strādāts un par to tiek domāts. Paldies, tas no mans puses arī viss. Paldies. Vai ir vēl kāds jautājums? Skatos, ka arī anonīmo jautājumu uzdošanas iespējā šobrīd jautājuma nav. Līdz ar to liels paldies par jūsu uzmanību. Mēs noteikti gan šīs prezentācijas ierakstu, gan prezentāciju pašu par sevi padarīsim publisku un skatīsimies, kā tālāk arī noteiktos procesos varam izmantot iegūtos secinājumus. Paldies jums liels par uzmanību. Un jauka diena. Paldies, Lēs, par prezentāciju. Uz dzēršanās.